katru dienu, uz strīpas sācik dienu. Uz strīpas. Pozitīvi noskaņots uz strīpas, regulāri būtu strīpas un bez atrunām ik rītu sāc ar lakto. Ātri nonāc uz strīpas visu gadu, uz strīpas vai tu esi? Uz strīpas, jā, ar lakto vienmēr uz strīpas. Izvēlies savu garšu un esi uz strīpas kopā ar lakto 365 dienas gadā.